Esiet sveicināti 1S grāmatveidībā. Kopā ar jums Vantech konsultante Irina, un šajā video mēs piedāvājam apskatīt dokumenti, kas saistīti ar mazvērtīga inventāra uzskaiti. Mazvērtīga inventāra uzskaite kopumā notiek līdzīgi pamatlīdzekļu un nemateriāla aktīvu uzskaitī. Programma paredz iepriekš noteikti konti 21,70 un 21,80, lai uzskaitītu apgrozījuma līdzekļu sastāvā iekļauta inventāru, instrumentu, saimnieciskus piedarumus un citus ražošanas līdzekļus un to kustību. Jaunu elementu kataloga mazvērtīgais inventārs vairākuma gadījumus pievieno ar dokumentu reģistrātoru. Tas var būt preču pakalpojumu saņemšanas dokuments, avansa atskaite, kā arī mazvērtīga inventāra sākuma atlikuma ievādi ar speciāli paredzētu cilni MVI palīdzību. Datus par mazvērtīga inventāra uzskaites vērtību un uz sākuma atlikumu ievādes brīdī uzkrātu nolietojumu ievāde programma, izmantojot dokumentu, kuru jūs varat atrast zem sadaļas PL un NMA, mazvērtīgais inventārs modernizētais, MVI sākuma atlikuma ievāde modernizētais. Lai vispār būtu iespēja strādāt ar datiem modernizēta sistēma, jāpārliecinās, ka uzskaites parametros zem uzņēmums uzskaites politikā pārējos iestatījumos mums izvēlēts globāla iestatuma veids modernizētais MVI ar nozīme jā. To mums vajag aktivizēt, sakot ar atlikumu ievādes datumu. Un atgriežamies pie atlikumu ievādi. Kā vienmēr no sākuma aizpildīsim dokumenta galvenie. Numurs tiek nodots automatiski. Datums tas būs notikuma datums, dokumentu ieteicams ievādīt ar pēdējiem mēneša dienu, par kuru aprēķināti dati, ieskaitot nolietojumu. Aizpildat tabulas daļu, cilne MVI, pievienojam mazvērtīga inventāru no kataloga mazvērtīgais inventārs. Pievienojam jauna mazvērtīga inventāra kartiņu. Aizpildat kartiņu, ievādam mazvērtīga inventāra nosaukumu, ja vajag mainam inventāra numuru. Norādam vispār informāciju par mazvērtīgu inventāru. Grāmatveidības uzskaites dati tiek pievienoti ar dokumenta reģistrēšanas grāmatojumu un neaizpildas manuāli. Lai saglabātu, spiežam labi un pievienojam mūsu dokumentam. Inventāra numurs pievienojas automatiski. Tālāk, reģistrēšanas uzskaites datums, kad mazvērtīgais inventārs faktiski pieņemts uzskaite. Amortizācija tika aprēķināta no pieņemša uzskaites mēneša, kā atziņu jāatzīmē, ja nolietojumā aprēķināšana sākta mēnesi, kad mazvērtīgais inventārs nodots eksploatācijā. Pašreizē vērtība norādam mazvērtīga inventāra pašreizē vērtību, uzkrātais amortizācijas lodziņu aizpildam ar uzkrāta nolietojumu uz dokumenta grāmatošanas brīdi summu. Vērtības dzēšanas kārtība izvēlējamies no piedāvāta saraksta. Lietderīgas lietošanas termiņš norādam mēnešos. Un šeit mēs norādam to kopējo lietderīgas lietošanas termiņu no iegādes brīdi. Amortizācijas izdevumu atspoguļošanas veids norāda, kura operāciju konta tiks norakstīts mazvērtīgais inventārs, un pēc noklusējumā tas būs 74,30. Ja amortizācijas vērtības dzēšanas sarakstā mēs tā neredzam, tad pievienojam šo veidu. Neaizmirsam aizpildīt tabulas daļu, kur noteikti izvēlējamies vajadzīgu kontu no kontu plāna vai nu pievienojam to manuāli.
Protams, norādam organizācijas apakšnodaļu, kurā tiks uzskaitīts eksploatācijas nododamais mazvērtīgais inventārs, kā arī materiāli atbildīgu personu, kuras atbildība tiek nodots aktīvs. Tāpat norādam uzskaites kontu, un pēc noklusējuma tas būs 21,70, un amortizācijas kontu, kā mēs runājam agrāk, 21,80 pēc noklusējuma paredzēts konts. Pēc dokumenta gramatošanai varam apskatīt kontījumi, kā arī izdrukāt sarakstu. Mazvērtīgais inventārs saraksts uz datumu. Mazvērtīga inventāra iegāde mēs varam atspoguļot ar dokumentiem preču un pakalpojumu saņemšana un avanse ieskaiti, kas aizpildes līdzīgi. Datu ievāde notiek cilnie MVI, aizpildam kā vienmēr dokumenta galvana, datu ievāde notiek cilnē MVI, kuru norādam sekojuši informāciju par mazvērtīgu inventāru. Kontu norādam, pievienojam mazvērtīgo inventāra kartiņu, mainam, ja vajag, inventāra numuru, un ievādam vispār informāciju par mazvērtīgu inventāru, grāmatvedības uzskaite. Manuāli mēs neko nevaram pievienot, jo dati grāmatvedības uzskaites lauciņas visi aizpildās ar dokumenta reģistrātoru grāmatošanu. Un tieši elementa forma netika reģistrēti. Analogiski pamatlīdzekļiem un nemateriālam aktīvam kataloga mazvērtīgais inventārs var pievienot ziņas par grupu ar viena tipa inventāru, kas atšķiras tikai ar inventāra numuru. Šis jautājums bija izskatīts agrāk pamatlīdzekļu un nemateriālu aktīvu uzskaite. Inventāra numurs pievienojas automatiski izvēlētos vajadzīgo mazvērtīgo inventāru. Protams, norādam organizācijas apakšnodaļu un fiziska persona lauciņa norādam materiāla atbildīga personu. Izvēlējamies no piedāvāta saraksta vērtības dzēšanas veidu, amortizācijas izdevumu atspoguļošanas veidu, lietderīgas lietošanas termiņu norāda mēnešos, atzīmējam ar karaudziņu, ja vajag pielietot pašreizējā mēnesī, norādam nolietojumu kontu, atceramies pēc noklusējuma 21,80, summu, PVN likmi, PVN piemērošana pēc noklusējuma 57,21 vai no akceptētas PVN un PVN analītiku. Pēc dokumenta grāmatošana varam apskatīt kontījumus, kā arī izdrukāt rīkojumu par nodošanu eksploatācijai MVI vai no rīkojumu par nodošanas eksploatācijai MVI saraksts. Un pieņemšanas akts MVI.
Kā mēs varam redzēt, apakšā aizpildīt komisijas loceklu dati, un tas mēs varam izdarīt tajā paša dokumenta ar pogu komisijā palīdzību un izvēlēties pievienot šeit inventarizācijas komisijas locekļus. Nākamais dokuments, kuru mēs varam atrast zem pamatlīdzekļus un nemateriālā aktīva sadaļas mazvērtīgas inventārs modernizētais, operācijas ar MVI modernizētais, paredzēts, lai noformētu sekojušas operācijas. Pārvietot mazvērtīgu inventāru, nodot rezerve no mazvērtīgu inventāru uz preču krājumiem, pieņemt no krājumiem, palielināt vai samazināt mazvērtīgu inventāra vērtību, kā arī norakstīt mazvērtīgu inventāru. Izskatīsim pēc kārtas katru variantu. Tātad mazvērtīga inventāra pārvietošana. Lai noformētu mazvērtīgu inventāra pārvietošanu, jānorāda tabulas daļai mazvērtīgu inventāru, kur mēs gribam pārvietot kaut kādu citu apakšnodaļu. Vai norādīt jaunu materiālu atbildīgu personu. Tātad izvēlamies mazvērtīgu inventāru, vai ar plusiņu pievienojam, ierakstu un aizpildam pēc kārtas, vai caur pogu atlase izvēlamies no sarakstā kaut kādu mazvērtīgu inventāru. Protams, vieglāk būtu caur atlasi, jo pievienos visa nepieciešama informācija, un mums jānorāda tikai jaunu noliktavu un jaunu materiālu atbildīgu personu. Vai vienkārši jaunu apakšnodaļu nav. Grāmatosim dokumentu un varam izdrukāt pārvietošanu, kur būs redzama gan nosūtītais apakšnodaļu materiālu atbildīga persona, gan arī saņēmējs apakšnodaļa un arī materiāla atbildīga persona jauna. Tāpat operācijas ar mazvērtīgu inventāru modernizētu varam izmantot, lai nodot krājumos no mazvērtīga inventāra uz preču krājumiem. Attiecīgi operācijas veidu jānorāda nodot krājumos. Norādīsim noliktavu, uz kuru gribam nodot mazvērtīgu inventāru. Un pēc tam aizpildīsim tabulas daļas vai ar plusiņu, vai caur atlase. Un izvēlēsim, ko tieši mēs gribam nodot krājumos. Spiežam izpildīt, aizpildīt, un programma automatiski piedāvās mums visu informāciju, kas skaitas par šo mazvērtīgu inventāru. Izvēloties mazvērtīgu inventāru ar pogu atlases palīdzību, tabulas daļa automatiski tiks aizpildīta ar ievādātajiem datiem. Izmaiņas var ievādīt laukos nomenklatūrā un nomenklatūras uzskaites kolonus. Uz kādu nomenklatūru ies mūsu mazvērtīgais inventārs. Kārtiņa nomenklatūrai. Un nomenklatūras uzskaites kolons, lai tas būtu tā. Grāmatosim dokumentu, un pēc grāmatojuma varam apskatīt kontējumus un izdrukat norakstīšanas aktu. Nākamais variants dokumenta izmantošanai. Tā ir pieņemt no krājumiem, izveidot no preci mazvērtīgu inventāru. Aizpildīsim tabulas daļa. Obligāti jāpaskatās, kāda noliktava norādīta, jo ja tajā noliktava nebūs atlikums, arī
Iegrāmatot šo dokumentu jūs nevarēsiet. Tātad skatāmies un izvēlamies noliktāvo, kur mums ir pēc atlikumi. Un pēc tam tabulas daļai pievienosim jaunu mazvērtīgu inventāru. Vai nu ar plusiņu, vai nu aizpildīt. Tātad plusiņš, mazvērtīgais inventārs. Pievienosim jaunu kartiņu. Nosaukums. Vārdi, lai saglabātu kartiņu, un izvēlējamies šo mazvērtīgo inventāru jaunu izveidotu. Tātad šeit norādīsim nomenklatūru, no kuras mēs izveidosim mazvērtīgo inventāru, nomenklatūras uzskaites kontu, pašreizējā apakšnodaļu, tas attiecas priekš veidojama mazvērtīga inventāra, materiāla atbildīga persona, arī noliktāva un mūsu nomenklatūra. Lietderīgas termiņš atkal attiecas priekš mazvērtīga inventāra. Izvēlamies vērtības dzēšanas veidu. Lauciņu pašreizējā vērtība, uzkrata amortizācija. Aizpildīs automatiski. Mēs vienkārši varam norādīt, ka pielietot tekošajā mēnesi un norādīt amortizācijas izdevumu atspoguļošanas veidu. Uzskaites konts un nolietojuma konts. Grāmatojuma brīdi mums parādījās summa. Pašreizējā vērtība mūsu jaunizveidotajā mazvērtīga inventāra. Spiežam labi. Nākamais variants, priekš kura mēs varam izmantot operācijas ar MVI modernizēta dokumenta. Tas būs palielināt vai samazināt vērtību. Aizpildīšanas princips vienāds. Tātad palielināt vērtību, datums, operācijas veids un aizpildam tabulas daļu. Tātad pievienojam jaunu ierakstu. Izvēlējamies mazvērtīgu inventāru, vai nu otrs variants, caur atlasi, izvēlējamies mazvērtīgu inventāru. Šeit mēs varam norādīt jauno lietošanas termiņu un vērtības korekcijas lauciņa. Norādam pārskatītu mazvērtīga inventāru vērtību. Pieņemsim amortizācijas korekcijā. Tā kolona automatiski tiek aizpildīta ar datiem, kas atkarīgi no izvēlēta vērtības dzēšanas veida, kurš norādīs pie mazvērtīga inventāra saņemšanas. Dzēst vērtību pie nodošanas eksploatācijā, tad vērtības izmaiņu summa pilnība pārējās uz amortizāciju, tai ieskaiti kolona amortizācijā korekcijā tiks ierakstīta 100% apmērā. 50 uz 50, tātad 50% no vērtības izmaiņu summa pārējais uz amortizāciju, tai ieskaiti kolona amortizācijas korekcijā tiks ieskaitīta 50% apmērā. Un lineāra vērtības izmaiņu summa kolona amortizācijas korekcijā netiks aizpildīta. Nākamais amortizācijas izdevumu atspoguļošanas veids. Piemērojam to mazvērtīgo inventāru 7430. Nozīmē tiek izvēlēta no kataloga amortizācijas izdevumu atspoguļošanas veidi. Un pēc tam aizpildam uzskaites nolietojuma konta, kā arī ieņemumu izdevumu konti. Un grāmatosim dokumentus. Varam apskatīt kontienus. Un izdrukāt modernizācijas aktu. Mazvērtīgu inventāru noraksta izmantojot dokumentu operācijas ar MVI modernizētais ar operācijas veidu norakstīšanu. Tātad operācijas ar MVI modernizētais zem sadaļas pamatlīdzekļu NMA, mazvērtīgas inventārs modernizētais operācijas ar MVI. Veidojam jaunu dokumentu, notikuma datumu liekam šeit. Un izvēlējamies norādam
operācijas veidu norakstīšana. Caur atlasēm varam izvēlēties mazvērtīgu inventāru norakstīšanai un uzspiest izpildīt aizpildī. Programma automātiski aizpild visus datus par izvēlētu mazvērtīgu inventāru. Varam atlasīt dokumentu un varam apskatīt kontīnumus, kā arī izdrukāt norakstīšanas aktu sarakstā vai nu vienkārši uz vienu pozīciju, uz vienu mazvērtīgu inventāru, tātad vienkāršu norakstīšanas aktu modernizēties. Neaizmirsam, ja kāds dokuments prasa komisijas locekļu aizpildīšanu, tātad vienmēr šajā paša dokumentā jūs atradīsiet folgu komisija, pēc kura varēsiet izveidot vai izvēlēties kaut kādu konkrētu komisiju priekš kaut kāda konkrēta dokumenta veida, vai nu vienkārši kopējo komisiju, kur nenorādīts neviens dokuments, attiecīgi tas darbosies uz visiem dokumentiem. Mazvērtīga inventāra amortizācija aprēķināšanai paredzēts dokuments mēneša slēgšana. Pamatlīdzekļi, mēneša slēgšana. Un izvēlēties mazvērtīgais inventārs nolietojums modernizētais. Mēs varam redzēt datus par mūsu mazvērtīga inventāru. Mazvērtīga inventāra stāvokli, kustību varat kontrolēt ar dažiem atskaitiem, kuri ir pieejami zem augšēji izvēles PL un NMA sadaļā, mazvērtīgais inventārs modernizētais, un šeit būs pieejami tādi atskaiti, kā mazvērtīgais inventāra atlikumu saraksts, nolietojums, inventarizācija sākts un MVI kartiņas. Un šeit, izmantojot savus iestatojumus, varam saņemt datus par mūsu mazvērtīga inventāra stāvokli.